Jautājums, vai ir dzīve pēc nāves, vai ir reinkarnācija? Cilvēka dvēseles pārdzimšana, pāriešana citā miesā. Šodien Bībele dod mums uz to atbildi, ka mēs lasam Ebrejiem 9:27, te ir rakstīts tā. Un kā cilvēkiem nolēmts vienreiz mirt, bet pēc tam tiesa? Cilvēkiem nolēmts vienreiz mirt, un tad ir tiesa. Mēs stāsimies Dievu priekšā. Nu, protams, Jāņa 5:24 rakstīts, ka tas, kas tic Jēzum, viņš uz tiesu nenāk, bet no nāves ir pārgājis dzīvībā. Tātad mēs uz tiesu, mēs ticīgi, kas esam Jēzu Kristu, tiesāti nebūsim. Bet mēs nāksim uz tādu tiesneša vietu, lai saņemtu algu, kā rakstīts 2. Korintiešiem 5:10. Bet šeit tomēr rakstīts, ka ir tiesnes, ir spriedums par manu dzīvi. Ja man bija Jēzus Kristus, man ir dzīvība. Ja nebija Jēzus Kristus, nav dzīvības. Un viss. Tātad ir iespēja vienreiz dzīvot cilvēkam šeit virs zemes. Cilvēki liek miesu uz svariem, kad cilvēks mirst, un viņi pārbauda, kaut kādi grami tur atdalās. Nu, laikam ir cilvēkam dvēseli, ir gars, ir kaut kas. Šodien ļoti labi, ja mēs uzticamies Dievu vārdam. Cilvēki pēta un skatās, zini, Dievs jau visi ir pateicis, ka šodien man ir vajadzīgs. Uzticies tam, tiešām pēc nāves ir dzīvība. Tāpēc šodien mēs dzīvojam šeit virs zemes, mēs esam kā piemājotāji. Faktiski mēs esam kā viesnīcā. Pienāks tas laiks, ka mums būs jāstāja šīta zeme. Priekš kam šodien mēs dzīvojam? Lai piepildītu Dieva gribu virs zemes, savu misiju, aicinājumu. Un, protams, Dievs ir devis mums satikties ar viņu, tad viņš mums ir atklājies. Un tagad mēs dzīvojam priekš viņu valstības. Lai pēc tam, ko mēs šeit esam izdarījuši, mēs varam savākt debesīs. Viņš teica, lai mēs nekrājam virs zemes, bet mēs krājam debesīs. Kādā veidā, kad mēs visu, ko mēs darām Jēzus vārdā. Mēs darām paklausībā tam kungam un darām to, kas ir viņa sirdī, pēc viņa plāna. Un tāpēc šodien, lai Dievs svētī tev un saprast, ka ir iespēja vienreiz nodzīvot, ka visu laiku tīraksts, ka visu laiku ir tāda iespēja Dievam pakalpot, bet pēc tam debesīs tā vairs nebūs. Tāpēc šodien, kamēr ir laiks, mēs darām to, kas Dievam ir patīkams. Tu saucies kristietis, tu esi Dieva bērns. Vai tu tiešām tici debesu valstībai? Vai tiešām tu tici tam, ka ir māja debesīs? Ja tas ir tā, tad tu tieksies uz turieni, tu domās par to. Un tev visu laiku būs tādas cerības prieks, ka īstenībā vislabākais, dārgie, mums vēl ir tikai priekšā. Mīļais Dievs, paldies Tev, ka Tu esi devis šo te brīnišķīgo cerību, zināt to, ka viss nebeidzās ar nāvi, ka tas tikai īstenībā viss tikai sākas. Slava Tev! Es ļoti pateicos Tev, ka Jēzus Kristu esi augšām celšanās un dzīvību. Tu teici, kas man tic, viņš dzīvos, ja arī mirs. Es Tev lūdzu Dievu šim te cilvēkam dot tagad ticību, lai tiešām viņš paceļa savus acis uz debesī, mīļais, lai viņš var pastīties uz to, kungs mans, kā tur ir viņa mājvieta, ka tu gaidi, kungs, mans dārgais, visus tos, kas kalpoja, kas meklēja tavu vai, kas dzīvoja tevī. Es tev lūdzu, Dievs, mans arī šo cilvēku šai dienā svētī, palīdz viņam, kungs, mans aizdomāties par to, kādas ir viņam attiecības ar tevi. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Dievu svētī tev šo dienu. Visu labu.